tagad Latvijas nacionālās atlases Eirovīzijas dziesmu konkursu uzvarētāji. Super, nav jāsaka, jā, oficiāli. Karusel ir ciemos pie mums. Labrīt! Labrīt, Karusel! Sabīna Žūga, Mārcis Vasiļevskis, Staņislavs Judins un Mareks Logins. Jūsu Facebookā joprojām ir rakstīts duo Karusel. Es tāpēc, jā, varbūt sāksim ar to, ka vai jūs dzirdējāt mūsu mēģinājumu braucot uz šajien. Mums tāpat bija intervijas mēģinājums. Ļoti labi, Ines un Uldis, nozīmē, ka mēs varam darīt visu tieši to pašu, ko mēs bijām iecerējuši. Mūsu vietā. Jā, joprojām Facebookā redzams duo Karusel. Cik es atceros, tad, kad es ierunāju tekstus priekš Supernovas, ko viņi laida pirms jūsu vizītkāršu laikā, pirms jūs uzstājāties, arī tur bija minēts tieši dots. Un pēkšņi, pēc uzvaras, jūs esat pārvērtušies par grupu. Vai tas ir uzreiz domājot par Eirovīzijas formātu? Nu, tomēr četri cilvēki, aba un tā. Nē, absolūti nē. Tas ir vairāk domājot par to mūsu nākotni muzikālo un to, ka mēs tomēr nebūsim divi. Mēs aicināsim, mēs būtu aicinājuši, jebkurā gadījumā gan bundzinieku, gan kontrabasistu, tad šis formāts mums patīk. Līdz ar to, tad, ja tas notiks, tā kā pastāvīgi mēs nevēlamies aicināt visu laiku kā sesiju mūziķus, līdz ar to. Tātad Stasi un Marek, es saprotu, ka jūs piesūcāmies klāt. Jūs esat gatavi, ka šis vienā mēs dienā kļūst gatavi par pamatdarbību. Jā, bija tā, ka Sabina Marce tiešām nospēlējas, nebaidos teikt, tūkstošiem droši vai tūkstas koncertus. Jā, un gadu atpakaļ apmēram mēs pamazam sākam spēlēt kopā. Un decembrī mums bija pat vairāki koncerti kopā un ar Mariku, tāds jau kvartets izveidojas, un mums ļoti labas tāds savstarpējās attiecības un simpātijas un muzikāla gaume viss sakrīt, un tāpēc mēs arī tā izdomājam, tā ir. Sākārtīgi forši, jo citos gadījumos droši vien neviens nebrīnītos, ja notikt otrādi, zin kā, atnāk tur pēkšņi panāk, un tad nē, mēs tālāk divatā, kaut kā. Tālāk, ja mēs paši. Godīgi sakot, arī mēs ar Mariku pat līdz galam nesapratam, kur mēs vispār atradāmies Supernova līdz pašam galam. kas tas par konkursu? Tas vajag līdz nepstāst. Šis ir un mēs esam tur, jā. Tā policija atbalsta. No, apsveic ar brīvbiļetēm uz Izraēlu, kungi. uz Tel Avivu. Klau, ar Eirovīziju pavisam vienkārši, tur ir vai nu jābūt kaut kam šokējošam, vai arī, o, cik mīļi. Un tad jūs esat tajā, o, cik mīļi kategorijā, pavisam noteikti šogad. Un preses konferencēs, kas jums būs vismaz četras aizbraucot uz Tel Avivu, tas galvenais, ko prese, pasaules prese, par to es vispār nešaubos. Galvenā lieta, par ko viņi runās, kas viņiem būs, o, cik mīļi, ir tas, ka jūs esat pāris reālajā dzīvē. Mm-hmm. Kā jūs satikāties? Kad tas notika? Vai tam bija sakars ar mūziku? Jā, tieši sakars. Tam es... Nu. Man bija situācija, ka es maiklāju ģitāristu. Un man ieteica Mārtiņš Miļevskis. Viņš vainīgs. Jā, viņš vainīgs, absolūti. Pie daudz kā arī laimes pilnīgas kontekstā viņš ir daudz pie kā vainīgs, labā nozīmē. un tā mēs satikāmies, tā mēs sākām spēlēt kopā un tā mēs spēlējam vēl šo baldienu. Un kurā brīdī jums ienāca prātā, ka jātais savas dziesmas? Ienāca prātā sen jau tas viss, bet kamēr tas nonāca līdz kaut kādai darbībai arī. Arī tas, laiku. Jā, arī kaut kāda tur izkristalizēšanās, tīri muzikālā ziņā, spēlējot daudz kopā, tu nonāc kaut kādā brīdī pie sajūtas, ka tu to vēlies darīt, un tu apmēram, nē, esi, protams, izdomājis, kas tas būs, jo tas radīšanas process, viņš vienmēr ir diezgan tāds neprognozējums, ja tu neradi kaut ko konkrēti, bet ja tu vienkārši gribi radīt un tā kā izpaudi sevi. Un tad tas brīdis pienāca un ir radies pirmais oriģināla darbs. Tas, ka jums ir kladīte ar jau dziesmām pavisam noteikti, par to liecina tas, cik jūs runājat par albumu dažādās intervijās, tā pārliecinoši. Materiāls ir, par to nav uztraukumi. Materiāls ir, jā. Materiāls ir pusvierakstīts. Tā jau tikai čiks un gatavs. Jā, principā. Kad es...
kad es satiku pirmo reizi profesionāli un dzirdēju, ka viņi taisīs kaut kādu savu blakus projektu, Jānis Šipkevits juniors un Reinis Sējāns pirms daudziem gadiem, kad es pirmo reizi dzirdēju instrumentu demo ierakstus, tad viņi grupas nosaukumu skaidroja, ka nu, vienkārši, lai var teikt pārējiem kosmosa džekiem, mums ar instrumentiem šovakar jāspēlē, nu, kas gan pārnestā, gan tiešā nozīmē ir smieklīgi, šovakar mēs ar instrumentiem. Kā tapa jūsu nosaukums, jo nu, diez vai kāds no jums iedomājās, ka uzreiz, nu, ka, te, nu, piemēram, Mārcis, es pieņemu, varētu teikt, laimes pilnīgs džekiem, pagaidu, nē, man šodien karuselī, jāuzlaiž karuselī, višķi. Jā, vienkārši karusels. Nē, bet nopietni, kāpēc karusels? Nav tur nekādas baigās nozīmes, apkārt, jā. Nu, godīgi. Tu esi smuki? Tu esi smuki skan, ne tiešām. Tu stāgā pa Parīzes stāv karusels, viss smuki, jā. Tā? Jā, forši skan. Vai karuselis arī ir forši. Jā, ir sajūs. Vai šī nosaukumā ir kaut kāds sakars ar man bērnībā Sveitas pusē Zemgalē bija tāds zivju ēdiens karuselis. nebūs. Kāpēc Eirovīzija? Nu labi, nu rakstam viss mīļi, viss, oh, mīļi, rakstam dziesmas, dziedam, izdodam. Mums patīk spēlēt par radio, viss kārtībā, kāpēc Eirovīzija? Tur taču tomēr... Nevar jau zināt, vai jūs spēlēt. Nevar zināt. Jebkurš konkurss ir laba motivācija mobilizēties un kaut ko izdarīt. Ierakstīt albumu, ierakstīt dziesmu, savākties kopā muzicēt. Termiņu ziņā arī, protams, termiņu jā. Termiņu ziņā un jā. Māksliniekiem tas ir svarīgi. Jā. Vai jūs esat bijuši Televīvā? Vai kāds no jums ir bijis Televīvā kādreiz? Ne. Izrēlā? Esot visi baigi dārgi, bet arī ar šo mēs jums varam apsveikt jūs ar to, ka nu, tās divas nedēļas, kad jūs tur dzīvosiet, viss būs diezgan lielākos vai mazākos mēros uzsaukts. Jā. Un ir visādi tur Eirovīzijas prognozētāji ņem likmes un Latvijai tur, nu, gan pirms jūs uzvarējāt, gan pēc Latvijai baigi labi neiet. Bet par to nevajag uztraukties, jo mums šķiet Kārlis Frizenbergs stāstīja, ne, Ralfs Eilands stāstīja, ka labākais, kas ar tevi var notikt, ir, es, protams, nenovēlam to, bet ja tu izkrīti pusfinālā, tad tu pēc tam dzīvo kā miera taukos, jo tu tev visur ved un visu dod, un tev nekas vairs nav jādara. Bet uz sarkanā paklāja nelaižot, gan nu, jā, bet tas nekas. Bet var aizbraukt uz Eilatu ekskursijā. Bet ieskatoties Eirovīzijas oficiālajā YouTube kontā, kur arī jūsu dziesmu uzstāšanās ir uzlikta, ielikta, ja jums kādreiz vajag iedvesmi pirms māja, kāpēc un ko darīt, iesaku palasīt komentārus, jo šis tas retais gadījums, kad komentāri ir fantastiski. Nu, nolas mums vienu tagad. Labi, mums ir... Sebastians Rodriguez Benaventa raksta, wow, just wow, šī ir kvalitāte, šie nav lēti triki vai lēts radio-friendly electronic bull. Šī ir mūzika ar lieliem burtiem, absolūti skaista kompozīcija, lieliska harmonija un šī te maigā balss tik sapņaina. Labi, Latvija, jūs balsojat par kvalitāti un eleganci. Zin ko, par tām prognozēm pietiek šobrīd runāt un es teiktu, ja ir jānoraujas topgrāns līdz mirklim, kamēr šovu producents saliks secību un mēs zināsim, kuri jūs būsiet otrajā pusfinālā. Mēs vismaz zinām, ka jūs būsiet ceturtdienas vakarā uz lielās Eirovīzijas skatuves. Daudz darba jums līdz startam. Jā. Kas pats pirmais tagad? Visnībā viss iet paralēli. Mēs mēģinam komandu savākt kopā, kas aptver visas lietas, kas ir saistītas gan ar priekšnesumu, nu, gan ar tehniskiem izpildījumiem, gan ar vizuāliem tēliem un tā tālāk. Kas vēl tagad ir tāds steidzama aktuāls. Un, principā, jā, viss iet paralēli un runas ir paralēli ap visu, lai var sabūvēt tādu bāzi, jo tie termiņi ir, ja nemaldos, 8. marts, kad ir jābūt pa lielam visam skaidram. Un tad kaut kādas tur nianses var slīpēt. Tā kā laika nav daudz tiešām, un viss ir tā mobilizēt un diezgan ātri aizdara. Fonogramma paliks šī pati? Tas nav vēl skaidrs. Par to jūs vēl arī paši diskutējat? Jā, mēs arī, protams, uzklausīsim kaut kādus ieteikumus un viedokļus no profesionāļiem, un tad kopīgi vienosimies. Bet izklausās, ka, nu, nē, paklausīsimies, ko viņi saka, un tad paliks tāpat. Tāpat kā? Nē, varbūt jā, varbūt nē.
Skaidrs. 8:31 minūte tiem, kas nu pat ir ieslēguši radio vai pieslēgušies mums Facebookā un redz mūs arī dzīvajā. Ja viņiem nav līdz galam skaidrs, kas šobrīd pie mums viesojas, es tūlīt uzlikšu dziesmu, jums pilnīgi noteikti būs skaidrs, kas pie mums viesojas. Šī gada Eirovīzijas dziesmu konkursa Latvijas pārstāvi Karusele ir ciemos pie mums. Vēl neaizmuciet, draugi, jo mums ir vēl viena pārbauda jāveic, pirms mēs jūs sūtam gatavoties tālāk lielajai Eirovīzijai. Bet tagad lai skan dziesma, kur ir viena no, es ceru, atskaņotākajām dziesmām Latvijā šajā nedēļā. Karusele un That Night. Skanēs Eirovīzijas dziesmu konkursā, pavisam noteikti, Izraēlā, Tel Avivā. 8:35 minūtes ir pareizs laiks. Paši Karuseli ir ciemos pie mums. Labrīt, vēlreiz. Labrīt. Un jāpasveicina, mums ir Aleksandrs Volks, es tā noprotu, kurš ir piektais Karuseli dalībnieks. Nu, vismaz būs piektais dalībnieks jūsu, kā mēs nu pat noskaidrojam dziesmas laikā ar jums aprunājoties. Viņš būs piektais dalībnieks delegācijā, kas dosies uz Tel Avivu. Jā, cilvēks, kurš ir producējis daudzas Latvijas popmūzikas meistardarbus, bet šī viņam ir pirmā Eirodziesma. Neticami. Neticami. Kāpēc tieši viņš ir jūsu muzikālais ierakstītājs? Nu, viņš... Ja tā bija sagadīšanās, vai kā? Nē, sagadīšanās tā nebija, tāpēc, ka lēma pilnīga ir sadarbojusies. Ilgi. Un līdz ar to es arī gribēju pamēģināt. Un man ļoti iepatikās viņa darbs, viņa idejas. Man liekas, viņš... Viņš ir radošs. Viņš ir radošs un viņam tiešām ir labas idejas, jā, kas tā kā dod tādu labu pienesumu. Viņš ir trakais profesors, pa lielam. Skaidrs. Klau, vēl viena lieta, labā nozīme, vēl viena lieta, ar ko jums jārēķinās Tel Avivā, ko darīs visi žurnālisti, viņi ārkārtīgi gribēs. Viņiem nes kāpēc ienāk prātā, ka ja cilvēki ir tikuši līdz Eirovīzijas dziesmu konkursam, tad viņiem ir jābūt varen nu, labi informētiem par visu, kas ir noticis Eirovīzijas dziesmu konkursā līdz tam. Tā kā es jums ieteiktu nopirkt kādu brošūru, nu tā, vai Wikipēdijā vismaz izlasīt visu, ko var izlasīt par to, kas ir Eirovīzija, kas tas pa zvēru, ko viņš ēd, un stāsts tev jāpainteresējas, kā punkti beigās tiek dot, lai tev nav pārsteigums. Nu, kas un kā tur notiks. Bet mēs šorīt ar Uldi nolēmām saprast, cik jūs nu, saprast skalā no 1 līdz 4, cik Eirovīzijas dziesmās zinoši jūs esat. Un mēs jūsu dziesmas melodijā esam nolēmuši jums uzdziedāt dažas slavenas Eirodziesmas. Un jums jāpasaka, kur Eirodziesma tā ir. Bet šeit ir viens triks dziesmu tekstus, jo visas Eirodziesmas ir angliski, vai ne? Mēs esam atzējojuši. Vēl labāk. Nu, tā, lai normāli skan. Mēs esam zaudējuši. Nu, ko, lai... Es domāju, zaudētāji būsim mēs ar savu dziedātu. Jā, jo pavadījumi mums nav, mēs nedabūjām mīnus. Jūs, jā, Magnusam aizmirstām pajautāt. Tāpēc jūs tā satraucāties. Bet šis vīts iemesls. Bet rītas ir apmēram šitāds, vai ne? Dan, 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 dan. Par augstu. Marek. Labi. Tu saki, ka... Tā, tikai neskaties, man tu vārdos, ja? Uld, tad tu saki, kā ir jādzēt. Viņš skatās tev vārdos. Nu, iegriezies tā, lai neredz. Tur es izdējis tos nosaukums. Es nezinu, man vārdu. Bet tev ir angļu vārdi palikuši. Kurš var saprast? Labi, es nodzied. Kādā augstumā mēs Uld dziedam? Labajā, pareizajā. Tātad pirmais ir. Es gribu saulē būt rokās tavās. Es gribu gaismu just no zvaigznes savas. Es gribu karali būt, kad mēlo. Es gribu likt acī tavām, kad zirkstelēm starot. Tā ir mūsu dziesma, no? Kura dziesma? Bet nē, principā, jūs tagad nācētā, jā? Jā, klausās teiks. Jā, bet teiks tā. Teiks? Meldīt jau. Tā bija... Mūsu vienīgā uzvarētāja dziesma. Vispār, vai ne? Ārprāt. Būtu, kā stāvās, es gribu gaismu just no zvaigznes. Es gribu bija... Labi, ejam tālāk. Viens no mūsu labā. Ļoti labi.
Tā. Nākamais. Lido spārniem šiem, mīlās pilniem, lido mazā lido, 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 lido. Zvaigzne, zvaigzne sasniek tev, izdosies, varēs arī debesīm pieskārties. Tas ir ļoti labs teksts. Tie brāļi, Olseni. Fly on the way. Viens, viens. Yes. Fly, baby, fly. Es, Džekis, jā, esat super. Jā. Mēs esam, mēs neesam izmēģinājuši vienīgi, bet nu, tas nekas, ja tur, tā jau dažreiz gadās ar dzīvo rādio. Mīla, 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 kur tu esi? Mīla, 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 mums vajag tevi. Mīla, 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 visu garu nakti. Kur gan esi tu, vai stāvi uz vakti? Es jau sabijos par to stāvēšanu. Kur tik skaisti vārdi var būt radīti? Nu, kas tas tāds bija? Laikam jau karusel. Karusel. Par rēkā. Es gribēju pantu tulkot, bet tas būtu par sarežģītu. Bet tad ceturto jūs arī. Ceturto jūs arī pateiksiet viens un divi, bet Ines, tu pievienosies. Šai dziesmai? Jā. Lūdzu. Es neesmu tik drosmīga. Trīs, četri. Mums jācep kūciņā, bet receptes nav. Mums jācep kūciņā. Bet darīt tas nav. Iesim pajautāt māmiņai mīļai, kā jācep, jācep, jācep kūciņa gardā. Ārzemnieki, ārzemnieki. Tie izklausās pēc ārzemniekiem. Pēc šī rīta man nav nekādu šaubu, ka jums Eirovizijā ies brīnišķi. Jo tās trīs minūtes, kuras redz lielākā, tikai tās trīs minūtes, kuras redz lielākā daļa, patiesībā ir tikai 5% no visu tā piedzīvojuma, kas jums ir priekšā. Tad, kad būsiet ceļi jūtīs ar čemodāniem, atnāciet vēlreiz. Mēs vēl sataisīsim šitādas dziesmiņas. Jūs ļoti papildināt mūsu to bagāžu, kas mums nodzerēs tur, kā es sapratu. Nākamreiz būs ārzemju dziesmas vairāk. Oi, un ja gadījumā brauksiet uz kādām, tā mēdz gadīties uz kādām fanu ballītēm, pirms konkursu popularizēt savu gabalu, tad mēs noteikti arī jums palūksim kaut ko atvest speciāli, jo tās parasti labās ar visādiem jautriem cilvēkiem. Tā. Grupa Karusel šorīt pie mums ciemos. Miņš, paldies, ka pamodāties un atnācāt pie mums, lai jums tiešām veicas, lai forši viss notiek, gaidām albumu, gaidām ziņas par jūsu startu Lielajā Eirovīzijā. Sabīna Žūga, Mārcis Vasiļevskis, Staņislavs Jūdiens un Mariks Logins šorīt ciemos pie mums. Paldies jums. Paldies. Paldies. Un lai labi griež, laikam tā jāsaka Karusel. Paldies. Jā. Čau.